nav nava, ni kot pani, ni kipi, ni spani. Labi, ka poša paņem, a tai, nu ļai, pač lindra būs. Nu, pamnākus, lindra būs ir lieša tu olu, kas bija tu kur, kad tu gan jāsirdu. Pač kur? A kā tu domāji, pozoma, pozini, ti mītēji dzīsnē būs loba? Nu, pārda. Ano, klausies! Ano, brauc jau! Ano, brauc!